mūsu kolēģi Ilze ir devusies Latvijas televīzijas vestibilu. Tur etnogrupa Ogas un arī stiprās sievas ciemos. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Ja meteņos sniega vai list, tad būšot bagāts ogu un sēņu gads. Un tāpat meteņos arī kārtīgi jādzied, jād, bet ko gan es te stāstu? Protams, ka etnogrupa Ogas zinās vairāk par šiem latviešu godiem. Un šajā rītā mums ciemos Igita Ozoliņa, Elīna Līce, Artūrs Uškāns un Leonards Vīksne. Labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt! Nu, sakiet, kā tad jūs svinat meteņdienu? Nu, man patika tas, ko tu tikko teici, ka būs bagāts ogu gads. Tas jau izklausījās labi, jo mēs esam ogas, un tad būs visādās nozīmēs ogas. Bet jāsvina, ir taču sieks uzsnidis. Tad jau vēl var kārtīgi izbraukties ar tām ragaviņām, izpriecāties, jo nu, drīz jau droši vien viņš vairs nebūs. Jo mēs jau jūtam to svētku noskaņu gaisā, izvārtīties pa sniegu, un galvenais būt priecīgiem un sajust, ka gaisā kaut kas virmo, vai ne? Bet kā ir ar tradīcijām? Vai ir kādas tradīcijas, bez kurām neiztikt? Ko drīkst, ko nedrīkst darīt meteņdienā? Jo, piemēram, es zinu, ka jāņos jāvārtās rasā vai jāmet vainags ozolā. Kā ir ar meteņiem? Ja, nu, tieši tā kā jau es teicu, izvārtīties kārtīgi sniegā, priecāties, vilkt maskas, jo maskas ir, tas šobrīd ir meteņa pēdējais laiks, kad cilvēki maskojas un notiks arī Latvijā masku festivāls šajā nedēļas nogalē. Tā kā, un es domāju, kaut kur jau folkloras cilvēki vēl visur ar maskām darbosies. Un kurš var noķert? Metenis kaut ko met? Paldies, metenim. Es zinu, ka sestdien jums ir arī koncerts Kaladu. Ko tad mēs varēsim dzirdēt no jums šajā koncertā? Vai būs kaut kas jauns vai varbūt kaut kas jau iemīļots? Jā, nu, meteņu koncerts ir ogu un kopas stiprās sievas tradīcija. Tā kā tādā veidā arī var svinēt rīdzinieku meteņus, jo, ja nav iespēju kaut kur izbraukt uz laukiem un uzvilkt kādus ragus nagus, tad pie mums tādus var uzvākot nāk droši šurp uz Fon Stricka villu un skanēs tur labākās ogu un stipro sievu melodijas, bet jaunās aranžijās, jo pie reizes mēs drusku atzīmēsim arī ogu, nu, varētu vai teikt, 5 gadu jubileju, nu, jau ir tie 7 gadi klāt, tad drīz būs, bet pa vidu bija pandēmija, un tāpēc mēs varam pasvinēt, kā saka, jebkad, kad mēs gribam, un gal galā svētku prieks virmo gaisā, kā jau teicu, un sievu 10 gadu jubileja. Stiprās sievas ir dibināts 2013. Gadā, ogas 2017. Gadā. Un vide ir ļoti jauka, Fon Stricka villa ir radoša vieta, tā kā 16:00 gaidīsim visus uz koncertu, kur būs gan meteņu programma, tā būs gan uz koncerta noslēguma daļu. Padziedāsim arī par sauli, un, protams, par to, kas vēl virmo gaisā, tas ir Ukraina un situācija pasaulē, skanēs arī ukraiņu melodijas. Domāju, būs kopā emocionāli. Un būs tādas dziesmas arī, kurām varēs dziedāt līdzi. Bet jums ir arī vēl kādas labas ziņas. Jums ir albums, kā būs ar koncertu, vai izskanēs arī kaut kas no jūsu jaunākā albuma? Jā, paldies. Mums tiešām ir albums, jau lepojamies un priecājamies. Tas gan nav iespējams nopirkt pārdošanā, jo tas ir kā dāvana šī albuma mecenāte un rosinātāja Dace Melbārda ir plānojis, ka šis albums tiks skolām, bibliotēkām, tā jau tas arī notiek, kultūras darbinieki jau saņem, un koncertā skanēs melodijas no šī albuma, meteņu, protams, mums tas ir Ziņģi Briņģi Vastalāvi, kuriet runa par zvejniekiem, jo vārds Vastalāvis saistās ar tām vietām, kur ir kuģi, laivas, kur ievēl jauno kapteini šim jaunajai sezonai, kas tuvojas. Un vispār ir saimnieciskā gada sākums. Viss tā kā sākas virmo gaisā, trešo reizi jau lietoju šo frāzi, jo tiešām to var tā sajust. Pilsētniekam var būt grūti, bet nu, ja paskatās uz dabu, tad gaišāks paliek un gribas to pavasarīt. Sniegpulkstenītis arī spraucās jau kaut vai caur sniegu. Aha. Bet kas ir tas, ko mēs dzirdēsim šajā rītā? Jā, nu, no mūsu albuma Laika rati te nebūs, to var Spotifyā klausīties, bet skanēs nāc nākdams metenīt. Nu, viņš nāk un viņš jau ir, viņš tuvojas un jāsabauda visiem kopā. Lai skan!